Adolfa Alunāna joka luga Džons Neilands atkal skatāma uz Dailes teātra skatuves. Arī šoreiz to iestudējis Kārlis Auškāps, bet bez izmaiņām nav izticis. Atšķiras ar to, ka ir citi lomu tēlotāji. Un īpaši ar neko vairāk ne, tikai kāds pāris dziesmas ir klāt no mucenika un mucenītes. Un arī tajā iestudējumā es biju vairāk no malas un es biju tajos muzikantos. Un varēja redzēt, kā cilvēki strādā, un arī šī procesā es ļoti daudz skatījos, kā mani kolēģi strādā, un viņi strādā ļoti labi. Tikai ir lieta tāda, ka tajā laikā tā lieta bija diezgan aktuāla ar tiem zemtekstiem, tagad jau tie zemteksti vairāk tā nestrādā. Kā tagad būs, varbūt, ka izrāžu gaitā jāpieliek kaut kas no sevis klāt, ko materiāls arī atļauj. Un es esmu sapratis, ka balagāns ir ļoti slidena lieta, tā, ļoti slidena. Es ieslēgtu savās rīta un vakara lūšanās tās samaksāšanas to rēķinu, lai Neilandas tas neizustu no prātiņa. Nu tad būs atkal redzēšanos! Kaut pikis jūs visus parautu! Nu, es sākumā pret lūgu izturējos diezgan skeptiski, jo man likās, ka tas materiāls ļoti plāns un neko daudz par Džonu Neilandu pastāstīt. Nebūs iespējams, bet kad mēs sākām, es zinu, vairāk pie tā strādāt, tad es sapratu, ka nav tik vienkārši. Un tur ir iekšā ļoti tādas sāpīgas tēmas, kas ir katram cilvēkam pazīstamas. Un Džons Neilands iet cauri dažādiem Ellis lokiem, bet tā galvenā viņa problēma ir, ka viņš ir iedomājies, ka viņš var būt kaut kas cits, nekā viņš patiesībā ir. Un viņš meklē dažādus veidus, kā tai pasaulē pielāgoties, lai gūtu sev kaut kādu labumu. Un tā, es domāju, ir arī lielākā kļūda mums ikdienā, ka mēs domājamies, ka mēs varam būt labi aktieri vai labi žurnālisti, bet patiesībā varbūt mums jādara kaut kas pavisam cits, vai ne? Un, bet par to aktualitāti runāju, es domāju, ka tā ir tā aktualitāte, tas zemteksts, ko vismaz es mēģināju ielikt šodien atšķībā no tā iepriekšējā izdevuma, ka mums ir ļoti aktīvi jāmeklē tā sava vieta dzīvē un jānodarbojas ar tām lietām, ka mēs esam radīti. Ja tu esi ragaciem zvejnieks un tu lieliski proti kūpināt butes, tad tev nevajag varbūt iedomāties, ka tu varbūt arī politiķi Saeimā, jā, vai kaut kas, vai. Kas tā tupēšana tāda ir? Uj, kungs, kaujieties, nu kā jums nebija naudas? Nu, tak varējā patnāk man papēršanā. Jā, man jau arpētīt, es to varējā viss man apvainzāties. Jūs liekas būt pārlieku būtis. Zināt ko? Vai izzināsim laiku, kamēr tā svētā demandāta nāks? Kārtas ir? Ļoti labi. Uzspēlēsim šito sudokuru. Lielu spēlu! Ļoti labi. Kuram vaļā vien tūri? Tā. Sudoku vispirms ir jagocē. Tā, paldies. Tā, likme trīs kapējkas. Pirmo reizi visiem jāspēlē. Kā tu mēs divi vien? Nevar vai, tad šito var arī vieta spēlē. Nu, kur iet vaļā? Nacionālais teātris ieviesis tradīciju beigt sezonu ar skroderdienām Silmečos. Vai Džons Neilands varētu kļūt par tādu pašu Dailes tradīciju? Tā doma ir dikti laba. Bet es domāju, ka Neilands nav tā lieta. Jo jāinnāk virsū, un īstenībā Neilandā ne sīka grašanā par Jāņiem. Arturs tur kaut ko tās tavas dziesmas, varbūt, ja parunās pašās beigās, tad varbūt, ka viņš šo situāciju izglābs, bet arī nav tā nekāda tāda pamata dziedā. Tur kaut kādā ir sazina, kā skatītāji uzņems, un ja uzņems un būs Jāņa vaināk, tad jau pēc tam varēs arī kādu līgo dziesmu. Es domāju, ka tas ir tāds eksperiments no vadības puses, jo īsti jau neviens nezina, ko tas skatītājs grib, un tad mēs reizēm paļaujamies uz to, ka mēs to zinām, bet nu,
Redzēs, ja pieprasījums būs, mēs spēlēsim arī nākošu gadu, bet nu, es gribētu sagaidīt to brīdi, ka mēs varam atļauties sezonu pabeigt arī ar kādu dzejas uzvedumu. Un es domāju, kā gribēju vēl, tas tā arī notiks, jo šobrīd kļūdaini varbūt domāt, ka skatītājs grib tikai smieties. Vai ne? Tas jau ir pierādījies mums dažos veiksmīgos eksperimentos teātrī, ka skatītājs ļoti labprāt arī klausās labu dzeju. Un, tā kā redzēs, nu, ja būs pieprasījums pēc Neilandu, mēs spēlēsim Neilandu, bet ja ne, tad mēs mēģināsim kaut ko citu darīt, un mums ideju ļoti daudz, un šī ir tikai viena no idejām. Raimonda Paula dziesmas atskaņo pašu teātra aktieru ansamblis, tādējādi kārtējo reizi pierādot, ka muzikālā teātra gods jau izsenes pienākas Dailei.